tā cīņa noslēgusies saistošā, saspringtā, nu varētu teikt, priekš Liepājas mazrezultatīvā cīņā uzvarēja kurši Ekovals. Rezultāti 5-3, bet mēs dosim pirmo vārdu lielvārdu Fatpipe trenerim Kasparam Krēmanim. Lūdzu, jūs pirmais komentārs un iespaids par šo spēli. Visā visumā spēle mēs braucot jau, protams, mēs zinājām, uz kurienu mēs braucam. Un tā statistika, kuršiem šogad ir tajā mājas sienās, ir vienkārši fantastiska. Un pēc vakardienas saspringtās spēles arī, protams, daudz pietrūk spēka. Un, ja spēks pietrūk, ir arī kļūdas. Uzņemot bumbiņu, apstrādājot bumbiņu, piespēlēs kā kaut kādā mirklī. Un tā pārgalvība rodās pa lielu. Bet visā visumā bija patīkami atbraukt jūsu sporta centrā lielajā, fantastiskajā. Kurš vienmēr tās spēles, manuprāt, ir tāds interesants. Kurš Ekovals treners Mārtiņš Krūms lūdzu pirmie iespaidi un vērtējums par šodienas maču? Nu, noteikti jau pats pirmais uzdevums arī bija spēlē izcīnīt 3 punktus. Un noteikti arī tas mājas laukums mums ir ļoti liela priekšrocība ar skatītājiem, ar atbalstītājiem, jo mums noteikti dzen uz priekšu, un tā ir papildus motivācija. Kā jau kolēģis arī minēja pirms tam, jā, tad noteikti arī zinājām, kad ir pietiekami garš ceļš līdz Liepājai, un arī vakardien viņi nospēlēja tādu diezgan grūtu spēli, jā, un varbūt arī atstāja noteikti arī tur emocijas, jā, jo bija tāda zaudējuma sērija arī lielvārdai bijusi, jā, un tomēr arī uzvarēt Rubeni, kas to brīdi bija, matais, ka līderi turnīra tabulā, jā, es domāju, ka mentāli arī viņiem kaut kur varbūt arī viņi pasēdās. Par spēli kopumā noteikti bija divi tādi lūzuma momenti. Jā. Viens no lūzuma momentiem, kas varēja būt mums pa labu, ko mēs arī realizējām, bija otrās trešdaļas sākums, kur realizējām divus vairākums. Jā. Noteikti tas arī bija viens no faktoriem, kur mēs arī ļoti uzsvērām, kad ir jāgūst tie pirmie vārti, kamēr ir 5-3. Jā. To mēs izdarījām un pēc tam arī guvām otros vārts. Un noteikti otrais nogrieznes, kas varēja būt arī lielvārdai pa labi, jā, bija gan vienlaicīgi, gan mazākums mums, jā, un arī bullīts, jā, bullīti nosargājām un arī mazākumu nosargājām, tas papildus arī deva enerģiju. Mazrezultatīvas spēles. Dažbrīd likās, ka varbūt šis temps šodien nebija ļoti augsts, vai tas tomēr saistībā, nu, lielvārdai ceļš un vakardienas spēle varēja nenākt pa labi, bet tomēr neizmantojāt varbūt šādu pozicionālo vidēju tempu. Nē, es neteiktu tā. Lielvārdi, mēs kā lielvārdi spēlējot vienmēr. Mēs gribam spēlēt ātru, aktīvu, agresīvu spēli. Mēs nekad it kā mēs nemēģināsim, es domāju, tuvākajā nākotnē spēlēt tādu lēnu, vienmuļu un tādā veidā to spēli. Jo mums ir pieteikoši daudz garš soliņš, kur mēs varējām iesaistīt. Un plus vēl, ja būtu vēl daži puiši, kas ir satraumēti bijuši līdzi, un es domāju, tas rezultāts būtu kaut kādā metrī līdzīgāks, bet tieši tā, vakardienas spēle, plus ilgais ceļš, un pirmā spēle šādā laukumā, un tiešām tas laukums ir savādāks, vizuāli izskatās nekā, un ir jāpierod, ko noteikti pretinieks ir treniņos pieredzi. Pamanīju, kad diezgan līdzvērtīgi Liepājai sadalījās visas trīs maiņas, un, protams, pēc minūtēm man ir grūti spriest. Vai var teikt, ka nu, es jau vairs nesaucu trešo maiņu kā enerģijas maiņu, var teikt, ka trešā maiņa ir pilnvērtīgs, kā teikt, spēles elements, un jau var uz viņiem arī likt lielas cerības, un kas var veidot arī rezultātu. Nu jā, nu, ja mēs rēķinām, ka mēs šogad esam tāda mazliet talantīgāka komanda uzbrukumā, jā, ar tiem daudziem gūtiem vārtiem, tad trešai maiņai arī ar bumbu spēlējot, viņa vienmēr ir bīstama, bet mums kaut kur līdz šim bijis visu laiku tā, kad mazliet pieklibo viņiem spēle aizsardzībā, jā, un bet ar katru spēli viņi to liek klāt, un protams, arī ir daudz, kas atkarīgs, kas arī trešajā maiņā spēlēja, ja mēs tur nolaižam kādu Ivo Popovu vai Madar Plepi, jā, viņi noteikti paliek ar daudz spēcīgāk, jā, ar kādu pieredzējušu spēlētāju klāt, un līdz ar to arī viņi paliek līdzvērtīgāk, jā, un protams, mēs, nu, nevaram viņu saukt vairāk par enerģijas maiņu, jā, bet viennozīmīgi viņi spēlē mazliet mazāk, jā, nekā pārējās divas maiņas, jā, bet viņi ir noteikti pilnvērtīgi komandas sastāvdaļa. Un vēl tāds provizorisks jautājums, skatoties turnīra tabulā, nu, vienu otru komandu šķir viens punkts, vai tas jūs kā treneris priecē, ka tāds saspringts čempionāts ir izvērties šo sezonu abiem vienāds jautājums? Es man pirmajam, jā.
nākošais? Jā. Es teiktu, ka pilnīgi noteikti. Tas tikai, lai floorbola popularizēšanai, floorbola intrigē kaut kādai čempionātā. Es ceru, ka pat līdz pēdējai kārtai tas pirmais sešnieks, septītnieks nebūs tīri vēl skaidrs, kurš kurā vietā būs. Un, ja tas būs astotnieks, tad vēl labāk. Un, ja devītajā vietā pašlaik Valmēra vēl spētu piecisties klāt, un ja vēl arī šis liktenis nebūs izšķirts līdz pēdējai vai pirmspēdējai kārtai, tas tikai nāks par labu floorbolam un to interesu skatītāji, kā jau teicu, kuršos ir daudz un nāks arī visās citās varbūt vairāk. Un es domāju, tikai iegūst tas floorbols. Jā, nu, protams, nevar nepiekrist, jā, es domāju, ka no visiem Latvijas sporta veidiem, kas mēs esam, jā, tur salīdzinot, jā, protams, tas nav nekāds akmentiņš citu sporta veidu lauciņā, tā vienkārši ir, jā, bet nu, mums uz doto brīdi no tām 11 komandām tiešām tās 10 ir pilnīgi līdzīgas, jā, un tur viens otru var apspēlēt, jebkurā brīdī tu aizbrauc mazliet nenokoncentrējies vai mazliet kaut kur sastāv problēmas, tev ir kāds spēlētājs ir ārā, jā, tu var zaudēt jebkur. Ja, un tāpat tās arī tu var uzvarēt jebkur, ja, un tas noteikti ir tikai ieguvums, ja, un mēs jau te tādu mazam humoriņam, ja, tā pēdējā kārta, ja tu esi otrais vai devītais, ja, tad tur pēdējo kārtu uzvarot, tu paliec otrais, un pēdējo kārtu zaudēt, tu var palikt devītais, ja, un apmēram tā, ja, kad līdz, es domāju, ka līdz pēdējiem brīdiem tā turnīra tabula noteikti arī tāda paliks, ja, un kā jau arī kolēģis minēja, ja, tad šobrīd devītā vietā ir Valmiera, ja, un vicečempioni, ja, un es domāju, ka vēl viņi parādīs tur zobus un intrigu, ja, un es domāju, ka līdz pēdējai kārtai nebūs skaidrs, kurš pat tiek play-offā. Redzam, ka tribīnē šodien ieradies arī ir jaunais Liepājas pilsētas mērs Jānis Vilnīts. Kāds sajūtas, kā patīk floorbols un kā novērtē šīs dienas sniegumu floorbola klubam? Nu, manuprāt, visu cieņu, visu respektu puišiem, vīriem, jo katra cīņa ir cīņa līdz galam. Un šo sezonu priecē ar to, ka, ja skatāmies vīru profesionālo sportu un komandu sportu, tad floorbols šogad ir tas, kur iespēja Liepājai iegūt medaļa visreālākā. Un tāpēc nu, jānāk un jāatbalsta savēja, lai Liepājā šo sezonu, nu, teiksim, vismaz viena medaļa būtu. Cenos, protams, būs vairāk. Savā noslogotības laikā, cik bieži vispār sanāk apmeklēt kādu sporta pasākumu un veltīt brīvo laiku tieši sporta līdzjušanai? Protams, nemalošu, ka uz visiem sporta veidiem, uz visām spēlēm es netieku, taču, kā man ir brīvs laiks, cenšos atnākt un kopā kādreiz ar meitām, ar dēlu kādreiz, nu šoreiz viens pats. Nu, tā kā vēsturiski vairāk tas ir basketbols bijis, floorbols, kā es saku, nu, mums ir jauna zāle, fantastiski apstākļi, arī komanda spēlē fantastiski, nu, tad jānāk jāatbalsta savējus. Tieši mans nākamais jautājums bija par šīm jaunajām zālēm. Kādreiz sen atpakaļ bija problēma Liepājā ar kvalitatīvām zālēm. Tagad šķiet, ka mums tāds kārtīgs izrāviens, kā jūs novērtējat šo segmentu Liepājā, kad mums top un vēl taps, un ko mēs varam gaidīt nākotnē vēl? Nu, es pēcam kaut kāds gads apakaļ atceros, kā bija, kad nebija olimpiskais centrs lielais, un basketbols arī mitinājās, tā kā bija būvniecības stadija pat celtnieka zālē, un kā tur meklēja, kā tribīnu zāģēt noslēt, turētu vispār atļaut spēlēt. Un tā, kad ir lielā skaistā zāle, protams, ir lielāks prieks. Runājot par floorbolu un šo zāli, tad iepriekšējos gads bija tā, ka vienmēr tā sadalīšana bija ar citiem sportveidiem. Tur nāk futbolisti, basketbolisti, vēl floorbolisti. Nu, beidzot, floorbolam pašam savus laukums ir. Un, manuprāt, es saku, viņi to ir pelnījuši, jo salīdzinot ar citiem klubiem, kurši ir izturējuši, nav izjukuši, un daudz gadus ir konsekventi gājuši katru gadu labāk. Un, manuprāt, tas arī ir nopelns.